9 džipi, 5 autocisternas, 10 mobilās uzlādes stacijas un 18 dronu. Lai palīdzības sūtījumu darītu sirsnīgāku, katrā no vieglajiem auto arī kaste ar Latvijas gardumiem – maizi, konserviem, šokolādi un citiem kārumiem. Motivācija cīņā, karā ir numur viens faktors, un lai šo te motivāciju uzturētu, ir svarīgi parādīt, ka Latvija, Baltija, visa Eiropa, visa pasaule atbalsta Ukrainas cilvēkus cīņā pret agresoru. Konvojam trīs vieglās mašīnas ziedoja valsts robežsardze, bet pārējās ar visu to saturu vairāk uzņēmēji no Latvijas, kas arī paši sēdušies pie transportlīdzekļa stūras. Braucu, tāpēc, ka vienkārši ziedot naudu vai mantas, tā ir viena lieta, bet iesaistīties personīgi, tas ir es domāju, vairāk. Un arī kaut kādu kopību sajūtu ar pāriem, kas braucu. Jums nav baila? Nē, nav laikam. Es varbūt es vēl nesaprotu līdz galam to situāciju vai to, ko es daru, bet nē, nav baila. Arī valsts meža dienas rada iespēju Ukrainas aizstāvjiem ziedot 5 meža ugunsdzēsības auto. Tie dosies uz Slovjanskas, Zaporižjas un Sumu apgabalu. Nu, pat cik tuvojās rudens un ziema, un ir diezgan smagi šie te apstākļi. Šīs mašīnas visas ir ar pilnpiedziņu un tad ar paaugstinātu spēju pārvietoties par bezceļa apstākļiem. Valsts robežsardze jau kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā sākuma pārskata savus resursus, lai meklētu veidus Ukrainas atbalstam. Robežsardzes pārstāvis teica, ka pat laban ir paredzētas vēl 29 mašīnas, kuras jāuzlabo, lai tās nodotu Ukrainiem. Šie pirmie transporta līdzekļi dodas Bahmutas virzienā. Kaujas struktūrvībam tieši uz karstajiem punktiem. No Igaunijas uz Ukrainu devies 12 automašīnu konvojs. Rīgā pieturēja vien konvoja vadītājs. Latvijas un Igaunijas uzņēmēji uz Ukrainu nogādās 21 vieglo transporta līdzekli. Atšķirībā no citiem konvojiem, kur mēs aizgādājam automašīnas tikai līdz robežai, un tad saņēmēji ir pretī, šīs automašīnas tiks aizgādātas līdz Kīvai, un piektdien no rīta visi saņēmēji personīgi varēs saņemt savus automašīnas Kīvā. Atbalsts Ukrainai vasaras mēnešos esot sarucis, taču tagad rudenī tas ir atgriezies, vērtē fonda, uzņēmēji miera, direktore. Artūrs Oļševskis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.